mērķis laikam ir tāds, kā izskatītos. Ja šeit būtu uz augšu izurbs, tad tāds arī izskatītos. Ir viss, jā? Tā, uz karstām oglēm esam izgājuši to kanjonu. Nu, īstenībā ir iespaidīgi, iespaidīgi. Tiešām jūs esat Grindenvaldē, jums ir atnākat stajien, jo visas tīklas un visas iespaidīgums tas ir tiešām super. Mēs esam bijuši Lichtensteins aizā, kur jau tagad, protams, aizbrukus ciet ir. Tur nav tik iespaidīgi, Austrijā tas bija. Bet tagad te Šveicē tiešām šis ir iespaidīgi. Tā kā ja jūs esat tur? Jā. Tai lūdzu malā, es filmēju. 140 miljonus gadus vecs. 40 miljonus gadus vecs. 270 miljonus gadus vecs. Kurš ir vecākais? Jā. Kurš ir vecākais? Šitas 70. From the dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. Nu, esam uzbraukuši vēl kaut kur, mēs nezinu, kurā vietā, kaut kur te pa ceļu braucam. Un te no mūsu mājas redz šitādu te kalnā mājiņu. Un tā ir, ka esot, nu, jau pirmā pasaules karā uzcelt jau. Tā, šeit mēs redzam, pirmā pasaules kara laikā ir bijuši šādi gaisa vagoniņi, kas ir no teienas arī gājuši augšā. Paskatīties, kā mašīnists izskatās. Tādiem koku kresliņiem. Šāds te viņš ir bijis. Viņš viss ir bijis 1908. Gadā. Viņš ir bijis no 1908. Gada līdz 1914. Gadam. Nu jā, viņš līdz pirmā pasaules kara sākumā viņš ir gājis. Pēc tam droši vien, ka viņš ir pārtraucis iet. Līdz 14. Gadam restorāni viņš ir bijis pie tā. Nu, te visur ir tas ledājstīs, ja? Nē, nē. Nu, tas jau ir tas ledājstīs, tikai viņš tagad ir izkusis daudz. Nu, jā. Vai, re, kur ir tur augšā? Jā? Un re, kur tas ledājs blakus ir tik tu? Nu, šī tā stacīņa augšā, kas ir bijusi tāda. Tu redzēt. Fonā, nu tā ir laikam īstā bilde, cik var tā saprast, bet fonā tā vispār tukša Grindenvalde, pāris mājas varētu teikt. Un kas tagad darās? Ārprāts. Nav kur nospļauties. Un tas augšā uzbraucot, tur tālāk laikam kaut kas ledājs ir bijis. Nu viņš apmēram tikai apskatas objekts. Šeit vienkārši veco laiku kaut kādas izvilka un visi. Un tas šeit viņš ir tas reklāmas. Apakšs viņš ir gājis. Tad es ledājas ir no augšā līdz tam ledājiem. Acīm redzot, šeit latviešu turisti nav šeit, jo šeit varam palūkoties, cik daudz meža zemenītes ir. O, pilns viņā. Un tūkās latviešu turistas vārdā Elisona un Daniela ķerās pie darba. Šikšnāk, šikšnāk, šikšnāk. Nam, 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 nam.
Tā! Latviešu turisti kalnos. 6-10 eiro litrā. O, nu neko tāds zemenītis tāds. O. Gribat redzēt, kā Tamāra tuliņās beigas zemenītis meklēt? Jo. Ķirzaka turies? Uzskatīs, ka milzaka. Labi, labi, es jau samānījos. Jā, jā. Es tik smuks, re. O, re, ko zemenītis, re. O, Alpos kalnos zemenītes. Parādi, o, re. Milzenis. Milzenis. Šitā gar malu var lasīt. 20 eiro litrā. Šitās ir Alp, šitās 50 litrā. 50 eiro. Elson. Redzi, cik man daudz, redzi. Nē, vēģi. Nu, vai? Negribu iztērēt? Es negribu iztērēt.